Tieši ar kino režisoru un operatoru Ulda Braunu filmētajiem kadriem šodien kuldīdznieki ierauga notikumus, kas risinājušies pagājušā gadsimta 60. gados. Tad viņš kopā ar Armīnu Lejiņu vasaru pavadīja Kuldīgā filmējot. Tapa filma Vasara, ar kuru šogad pilsētā atklāja arī jaunizveidoto brīvdabas kino. Kuldīgai svarīgi notikumu fiksēt arī ar fotoaparātu. Pateicoties par ieguldījumu, Uldis Brauns šogad saņēma Kuldīgas novada goda balvu. Tas ir ļoti aizkustinoši un sirsnīgi. Un tas, es viņu uzskatu kā tādu draudzības apliecinājumu. Savu tagadējo dzīvesvietu Upes kalnus režisors nolūkojas Kuldīgas pusē filmējot mākslas filmu Motociklu vasara. Nu jau aptuveni 20 gadus te tiek pavadīts ne tikai vasaras, bet arī ziemas. Klusums, upe un koki ir tas, kas piesaistīs šai vietai. Te pagalmā ir mans altāris, senču sils, saka Uldis Brauns. Tie ir koki, kas stādīti gan tuvinieku, gan draugu piemiņai. Mana mamma Priedīte. Mums bija mežs, kur mēs dzīvojam, un vienmēr tur bija viņas priede. Viņa kādas nepatikšanas bija, vienmēr aizgāja pie galvu. Uldis Brauns ir viens no Rīgas poetiskās dokumentālā kino skolas aizsācējiem Latvijā. Smagais, nogurdinošais, netīrais strādnieku darbs filmās iegūs poetisku skanējumu. Atjaunotās Latvijas laikā kino režisors izveidojis vienu darbu. 12 gadus strādājis pie dokumentālās filmas Ar dievu 20. Gadsimt. Jautāts par šā brīža nodarbošanos, viņš saka īsi. No laika, jo visu mūžu ir ne tikai filmēts, bet arī fotografēts. Bilžu skaits mērāms tūkstošos. Es pie viņa nevaru tā enerģiski izsākt, jo es neredzu tam galu. Es nezinu, kā tas beigsies. Dēļ dabas novērojumi, te vien var dzīvot un ārā nedrīkst iet bez tā, es skatu fotoaparātu un magnetofonu. Te tā ir. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.